Lai Ventspils profesionālajā vidusskolā varētu uzsākt kuģi pavāru apmācību, pedagogi un administrācija uzrunāja skolas absolventus un pat kāpa uz kuģa, lai uzzinātu vairāk par darba specifiku. Vladimirs ir viens no arotskolas absolventiem, kas jau 4 gadus strādā uz kompānijas Scanlines prāmi. Katrs prāms ir kā maza tāda, es nezinu, zeme, kur ir tani amatā ir iekļauts ļoti daudz, tev ir kā tu ir kā glābējs, arī ugundzēš, tu var kā tev ir jābūt visu laiku ir gatavam uz jebkuru situāciju, kas notiek uz prāmi. Un uz zemes ir tā mazliet savādāk. Produktu iekraušana kuģī, silto un augstu ēdienu kārte 54 personām, tik liela ir kuģa ekipāža. Un vēl 245 kuģa pasažieru mielasts. Tāda ir šefpavāra pienākuma uz kuģa. Kompetences centra pedagogiem interesē viss – tehnika, virtuves inventārs un pat vētras nodrošinājums. Rīgas pataisīt? Jā, protams. Un cik uzreiz te var izcerēt krāsā kvantam? Te jā, daudz. Te arī jābūt ir spēcīgam cilvēkam, jā, jo šeit, teiksim, ir jāstrādā gan, kad kuģis stāv mierā, gan arī, kad kuģis šūpojas, jā. Un tad, lai nebūtu traumas, ir jāapgūst visu tā procedūru vārīšanas, jā, cik tālu, un te nu jāievēro visi tie noteikumi, kas ir katlā ūdeni liet, cik drīkst, jā, cik daudz drīkst produktus ievietot katlā, jā, nu tas viss šeit ir jāievēro. Ko krastā nevienmēr, jā, uzliek uz katlu, jā, un tad piepildu pilnu. Mūsu skolā ir mācījušies arī kuģu mehāniķi, un attīstot virzienu, kur mēs ļoti labi strādājam ēdinātāji, šī ir tā nozara, kas ir pieprasīta un vajadzīga arī pēc tā, kad mūsu skola beidzēji paši kārto eksāmenis un iet uz prāmu līnijām un strādā pa kuģu pavāriem, un tad kāpēc ne mēs to varētu darīt. Tas ir mūsu izaicinājums. Lai pārliecinātos, vai jaunais speciālists ir derīgs darbam uz kuģa, mācība iestādes sola praksi jūrā. Tikai tā var novērtēt, vai students panes šūpošanos un ilgstoši slēgtas telpas. Prāmi ir pietiekami daudz darbs, un galva ir aizņemta ar darbu. Un mēs esam bieži Latvijā un Vācijā. Mēs strādājam mēnesi, mēs esam jūrā un mēnesi mājās. Šajā mācību gadā Ziemeļkurzemes kompetences centrā kuģu pavāru kursā Ventspilī uzņemti 26 cilvēki. Eiropas Savienības fondu iespējas ļauš šo profesiju apgūt bez mācību maksas, saņemot arī stipendiju. Gonda Pūrniece, Rina Kurganova, Viņš Žodziņš, Kurzemes televīzija.